Mūsdienu automašīnas ir kļuvušas tik gudras, ka tās prot ar mums sarunāties un saprast, ko mēs tām sakām. Tās prot savienoties ar viedierīcēm pa gaisu, bez vadiem. Dažas pat prot pašas noparkoties un pat atrast vietu stāvvietai. Taču pat visgudrākais, vismodernākais un visdārgākais pasažieru automobilis neprot pats salāpīt cauri riepu vai to nomainīt. Un šodien mēs noskaidrosim, kādi ir rezerves riteņu veidi un ko darīt, ja tāda rezerves riteņa mašīnā vispār nav. Modernajās vieglajās automašīnās vietas rezerves ritenim itin bieži nemaz nav, jo rats aizņem vietu un ir smags. Tomēr melnajā stundā tas lieti noderētu. Mans uzskats ir, ka labākais variants ir, ja ir ordināli, tās pats kā ir mašīnai, bet lielākai daļai ir šādas tā saucamās tabletes. Pagaidu rezerves ritenis ir kompromiss starp pilnvērtīgu riepu un pilnīgi neko. Var braukt tikai uz 80 km stundā un var nobraukt 80 km. Pēc tam tā kā tā riepa pastāv risks, ka viņa var neizturēt. Pagaidu riepa ir nevien mazāka, bet arī plānāka. Ja brauc ātrāk vai ilgāk pa tiem noteiktiem 80 km stundā un 80 km, tā riepa sāk karst. Un parasti viņa karst un kaut kādā brīdī vienkārši paņem un uzsprākst. Lai izvairītos no nepatīkamiem pārsteigumiem, periodiski jāpārbauda spiediens rezerves ritenī. Lai gan mazais rezerves ritenis ir tikai puse no īstā, tas itin nemaz nav lēts. Šāds ritenis maksā 250 līdz 300 eiro, bet viņš parasti nāk arī komplektā ar domkratu un arī riteņu atslēgu. Bet, ja ir lielāka mašīna, tad ir arī šādi milzeņi, kas principā ir gandrīz vai uz pusi lielāka nekā standarta cīsiņi. Konkrēti šis milzenis ir rezerves ritenis no Dodge Ram. Tāpat kā mazajiem rezerves riteņiem arī šim ir ātruma ierobežojums un konkrēti šim ir 120 km stundā. Ekskluzīvos un lielos automobīļos sastopama pavisam eksotiska rezerves riteņa forma – saliekamie vai izplešamie rezerves rati. Riepiņa ir maziņa, bet piepūšot viņa tā kā paceļās un paliek tā kā pilnizmēr rezerves ritenis. Šāds rezerves ritenis ir ļoti dārgs, pat līdz 1500 eiro un vairāk. Tā lielākā problēma ar tām riepām ir tas, ka viņas ir ļoti dārgas un kā runā pēc piepūšanas viņa atkārtoti vairs nav lietojama. Respektīvi, ja jums ir tāds rezerves ritenis, piepūtāt, pabraucāt, metiet ārā. Tādas riepas esmu redzējis luksus klases mašīnām, kā Audi Q7 un Range Roveram un, ja nemaldos, arī kaut kādiem Porsche modeļiem. Par spīti ekonomijai rezerves riteņi pamazām atgriežas, gan ekskluzīvu, gan plaša pielietojuma automašīnu bagāžniekos. Jā, arī šobrīd mašīnām bieži sastopami pilnizmēra rezerves riteņi. Manuprāt, tas ir forši un mans novērojums arī tāds, ka pēdējā laikā autoražotāji sāk atgriezties pie pilnizmēra riteņiem un biežāk jaunām mašīnām bagāžniekos var ieraudzīt pilnizmēra rezerves riteņi. Ja automašīna nav apgādāta ar jebkāda tipa rezerves riteni, pārdurtas riepas gadījumā var glābt tikai gumijas putas. Var izmantot kā veikalos nopērkamos baloniņus, tā speciālus komplektus, kuros uzreiz iekļauts arī kompresors. Šis ir REM komplekts, kam jābūt katrā mašīnā, kurai nav rezerves riteņa, iekšā ir kompresors un speciālas putas, kas saistēs riepā caurumu. Kontinentāla komplekta cena ir ap 50 eiro. Tas ir identisks oriģināla aprīkojumam jaunā automašīnā. Kontinentāls ir viens no tiem piegādātājiem, kas piegādā kādreiz oriģināla aprīkojumā šādus ten komplektiņus. Tirgū sastopam arī lētāki riepa avārijas komplekti, taču nav garantijas, vai tiem atsevišķi pieejams izlietojamās daļas. Šīs divas detaļas būs nepieciešamas tad, kad jūs jau būsiet izmantojuši vienreiz to komplektu, kas nāk oriģināla aprīkojumā, jo šeit ir jaunas putas un arī jauna caurule, jo vecā caurule visticamāk būs jau pilna ar slibīgām putām un viņas jūs nevarēsiet dabūt ārā. Putas atsevišķi maksā ap 20 eiro. Nu, tā caurulīte maksā 15 eiro. Putu aerosols benzīntankā maksā teju uz pusi mazāk. Kāpēc gan izvēlēties dārgu remontu komplektu? Šo komplektu ir apstrinājuši auto ražotāji, viņš ir oriģināla aprīkojumā. Tātad varētu būt, ka viņš ir noturīgāks un labāk pildes savu funkciju, bet šis arī nav noteikti zemē metams un var arī pārbaudīt, kā tas viss darbojas. Ar klātpielikto sūkni var piepūst arī bumbu vai matraci, bet aerosolam jāiztiek ar flakonā esošo spiedienu. Standarta izmēram vajadzētu pietikt ar vienu baloniņu, bet kā pieredze rāda, tad lielākiem izmēriem, kas ir par 17 solām un uz augšu, tiem jau prasās divi šādi baloniņi. Pārbaudīsim teoriju praksē. Nu, ko tā esam eksperimentē, ja? Šitā skrūva jau vienreiz ir izņemta no īstas reālas riepas, tā kā dabūsim viņu iekšā mūsu eksperimentālajā riepā.
Skrūve vai nagla riepā ir populārākais bojājums aiz pārsišanas bedrē. Ja noķerat skrūvi, nekādā gadījumā nevelciet to ārā. Ja nu ieraugiet, ka jums riepā ir kaut kāds tāds radījums, tad noteikti paši neņemiet ārā, tad brauciet uz servisu, tur izņems un tad arī konstatēs, vai riepa ir jāremontē vai nav jāremontē. Varbūt tas ir tikai vispusēji. Pirms riepu putu lietošanas jāizlasa instrukcija un jāievēro pasākuma secība. Pēc putu iepūšanas parasti nepieciešams nedaudz pabraukt. Imitējam braukšanu šādā veidā. Tas ir pārāk lēni. Imitēsim braukšanu uz montāžas stenda. Principā, kaut kādā brīdī viņam vajadzētu aizlīmēties. Ja viss izdarīts pareizi un caurums nav pārlieku liels, remonts izdosies. Nu lūk, pēc kaut kādām 5 minūtēm nekas vairs neburbuļo, gaisa ārā nepūšas. Mēs varam pārbaudīt, cik mēs esam pazaudējuši spiedienu. Principā esam pazaudējuši ļoti maz, tikai kaut kādas 0,2 atmosfēras. Ja vien ir iespēja putas labāk nelietot, sevišķi pirms riepu servisa apmeklējuma. Riepu servisa noteikti nav sajūsmā iekšēji ķēpīga viela, kuru ir grūti dabūt ārā. Lai rīkotos ar riepu avārijas remontu komplektu, pat nav jāprot lasīt. Viss ir uzzīmēts uz kastes. Sanāk, ka šitas ir jāatskrūvē, un šeit mums jāieskrūvē būs pudele. Lai gan putu aģenta tilpums ir lielāks, tas neaizvērs caurumu uzreiz. Arī šeit nāksies pagaidīt. Pēc 10 minūšu nogaidīšanas mēģinam vēlreiz. Bingo! Novēlam, lai šādu komplektu nekad nenāktos lietot uz ceļa. Bet ja tomēr, pēc iespējas drīzāk, meklējiet riepu servisu.